Lai attīstītu savus radošos talantus un prasmes jau 22 gadus, Limbažu novada iedzīvotāji, bērni, jaunieši un arī pieaugušie tiek gaidīti Limbažu mākslas skolā, kas līdz šim par savu pagaidu mājvietu sauc kultūras tam telpas. Šogad jaunais mācību gads Limbažu mākslas skolas pedagogiem un audzēkņiem iesākās ļoti priecīgi, jo 1. Septembrī norisinājās jaunās mākslas skolas ēkas mākslas gaismas mājas atklāšanas svētki. Iepriekšējās telpas bija ļoti saspiestas, jo tas bija variants tikai pagaidām, lai tā skoliņa varētu pastāvēt, jo sākotnēji viņa bija kā Lēdurgas mākslas skolas filiāla, jo tur ir pirmsākumi, un pēc tam tikai ņemot vērā ieinteresētību šeit, un tomēr tā ir pilsēta, jā, tad viņa kļūta tā atsevišķi par Limbažu mākslas skolu. Mēs jūtam tikai prieku un pateicību par to, ka tas ir noticis, jā, ka bērni varēs strādāt normālos apstākļos. Mēs gribam likt akcentu uz to, ka atdzīvināt sajūtas, jā, jo šobrīd bērniem galvenā sajūta ir tīri taktīlā, kā jūtās mans pirksts uz telefona virsmas, jā, un mēs gribam nomainīt to pret dabiskām lietām, sajūtām, jā, jo no tā veidojas cilvēka pieredze un atmiņas. Nu, mākslas skolē tas ir uzdevums, vienkārši, lai bērni nomierinās pēc skolas aktivitātēm, ja, un savukārt var pievērsties tādām radošām lietām. Kādi iespēja jums par jauno skolu? Man iespēja, ka te ir daudz lielāks telpas, un te ir daudz arī tas foršāk. Šo gadu laikā es esmu paspējis iemācīties darboties ar mālu un veidot no papīra. Tas man pagaidām visvairāk tā kā veicis. Nu, man iepatikās ļoti dzīmēt un sapratu, ka man vajadzētu kaut kur tālāk iet arī. Esmu iemācījusies glaznot labāk un veidot no māla arī. Mums tiešām ir liels gandarījums un prieks par šo rezultātu. Un šodien mēs varam vērt šīs mākslas skolas durvis. Projekta īstenošana ir sarežģīts process, jo šeit bija kādreiz padomju laika celtēka. Vecpilsētas varētu teikt pat centrā. Mēs iegādējamies no privāto šo te savā laikā celto ēku un sākam projektēšanas darbus, sākam procesu pie iepirkumiem un process ir garš, ļoti garš, vairāk gadi un šobrīd ir rezultāts, es domāju, kad īpaši priekš bērniem patīkams un priecīgs. Ko es gribētu vēlēt? Pirmkārt, audzināt sevī raksturu, nenobīties, nenolaist rokas un būt čakliem. Mēs gribam, lai mākslas skolā viņi iztur līdz galam un vienlaicīgi viņi iegūs vēl papildus redzējumu un tas dzīvē vienmēr noder.